aiziet! Čau, čau, čau! Šeit neviens cits kā Džambo Jānis Trekters un viņa draugi! Esat sveicināti jaunā epizode Zviedrijas Frekvences Meklējumos! Un aiziet! Labrīt! Labi, mēs jau sen esam augšā. Es gribēju parādīt, ko te modrs ir sačinījis. Kas jau vēl nav? Rīs izpār. Eksperiments slīkē, zin kā, ja tie sliņi tīteņi, tie sliņi suši. Kad nav instrumenti vajadzīgi. Un ir vienkārši? O, es jau svaigi zivs. Nu kā tad arī? Tās mums netrūkst. Jā. Un tu pielika arī to sīru. Nu vajag to sīru arī. Parasti jau liek klāt kaut kāda to krēms ir. Neko to ir kaut kā šitā. Un kā jūs viņu pildīsiet? Parā? Es nezinu, es izdomāju pats, ja es tev uztaisu maršu caurumi. Paņem sierbumbi. Jā. Čīrs ir tāds ļoti skaidrs. Labi, beidz spēlēties ar ēdienu, jā. Kā tev, Ginča, rīts iesākās? Tu biji pamētāt, jau dzirdēji? Es biju, jā. Kā pusstundu pamētāt. Un bija kaut kas? Nē, un kaut kas uzsēdās, bet neko līdz krastam nezinu. Norāvās, jā? Jā, un tad vienkārši pat ilgi pagāju pārni, tad pavēroju elatiņas no augšu. Vilki, jā? Nē, pavēroju. Ā, pavēroju. Jā. Okei. Nu, tas arī viss. Tas arī viss. Jā. Un kāds šodien ir plāns, ko jūs domāju, pa upītēm staigā? Mauksim kalnā. Tajā pālī kalnā? Ja būs atbalsts no pārējiem. Nu, nē, ja laižam uz pālī kalnā, es arī iekšu. Ja nē, tad esi lai iekšu. Es jākam pa to upi, nē. Es reāli gribu. To vietu, man liekas, ka tur iet. Tur, kur mēs palika, nenastaigāt? Man īsti nav, man kaut kā pazud no rīt ticību tam kalnam. Domā, ka nebūs kalnā? Es domāju, ka nē. Tur nav, ka divi vietas kaut kādas, kur reāli pastāvēt un visu. Tur iztaigāju visu pārējais, vienkārši sekots. Lai, no kalna jāņem lai. Labi, informēšos vēlāk, ko mēs darīsim. Kā jūties? Ļoti labi. Tas ir labi, vēsī. Tas ir labi. A kā jūties tu? Labi, jā, tāds. Kā? Nu labi. Iedamā. A kā jūties tu? Ko? Es ļoti labi jūties. Nu pastāsti, kā tev patīk vispār? Tā. Sejļā, domāju. Izdās, ka tu esi sakautrējies, ko? Nē, tāk, nē, es sakautrējies. Kameras otrā pusē stāvēt ir poršu. Nē, tu labāk neviens tev neredz. Bet nē, ir labi. Vienkārši gribēju šodien arī, lai ir tikpat laba diena kā vakar. Tāpēc jānoskaidro plāns. Galvenais, lai nav tāda diena kā aizvakar, ka mēs sākam 4-5 vakarā tik mokšķināt. Principā mums pēdējā, nosacīt pēdējā diena šeit ir, pēdējā naktas būs. Daudz kopšanas darbi gan jau būs, tīrīsim visu. Nu jā, Ginčs kol no sienas berzīs nost. Tā kā informēsim vēlāk, ko darīsim. Nē, nu tur jau pa lielam viss skaidrs. Šis cilvēks ies kalnā. Jā. Šis cilvēks varbūt ies viņam līdz. Varbūt. Un sushi meistars. Es arī kalnā. Arī kalnā. Uz tā pālījā? Pālījā, jā. Nu, tad es arī kalnā. Tā kā, nu, atdošu tev apakaļ tavu instrumentu. Tiekās vēlāk būt. Ko darīs Ginča tagad? Notikās kolas negadījums, kas divas dienas atpakaļ. Jā. Puse atgriezta kola vaļā, izkrita no rokām, nokrita zemē. Un tad... O, viss par cienu, jā? Par cienu, pret ledusskapi. O, wow. Grīda apakšā. Tā kā tā... jāpievāc. Pareizi ir, pareizi ir. Nu, Edgar, pasaka kaut ko. Gudru. Gudru? Jā, nu var arī stulbu. Nav, vispār mazenis ir atslēgušās. Negribas domāt. Vispār nedomā. Labi, mēs labi uzvedāmies šeit. Ko? Mēs labi uzvedāmies šeit. Nu, neskaito Ginču, kurš sien. Tā, nu, daudz, daudz maz. Jā. Daudz maz. Gribētos jau labāk, tomēr, zin kā tādu.
Lai būtu izaugsmē. Jā. Nu labi. Ginču kārtīgāk, man liekas tur netīrs, tur stūrī tipā. Atnēca lupatiņu. Nu Jāni, ko mēs darīsim, Jāni? Jāns intervē Jāni. Mēs notasīsim tevi līdakās. Mani? Tieši tā. Ok. Tā kā kādā veidā tevi notasīsim? Jeb kādā. Vajag paši pārliecināties. Kamērs otrā pusē Ginčim, jā, mēs palikām mājās. Kurināsim pirti. Izrādījās atslēgu pirtī tādu pati kā mājai. Jānis pateica. Nu... Jānis izdomāja, Jānis pateica, Jānis notes līdakās. Jānis labākais. Nu jā, tagad izdomājām, veicot varbūt fokus uz līdakā. Kā saka, ieslēgt un Janka Twitchos, es bigbait močīšu, nu vismaz sākumā, ja nebūs, tad uz smallbait pārslēgšos. Un šobrīd pavadiņu siena floriķi 7,7 kg var izturēt. Pagaidām lielākā, kas bija 107, ko es izvilku pāris dienas atpakaļ, svēru 6,2 kg. Tā kā, nu, es domāju, pietiks. Ginču arī pieslēgsies līdakās. Nu, principā mums tā doma ir tāda. Skaits. Vienkārši uz skaitu močīs un big fish. Attiecīgi, divas kategorijas. Nu. Kaut kā tā, kas būs uzvarētājiem, kas zaudētājiem, nu, to izdomāsim. Tiekamies vēlāk. Nu jā, sakas. Pie vēlna! Nav līdaka. Skaita līdaka. Tā nav līdaka. Bet tā nav līdaka. Muļķi. Jāni, tas nav līdaks. Tas ir asars. Mācīsimies zīvi. Bet asars smuks. Good job. Asars? Jā. Uzgrubināt. Nē, šis ir labs māneklis, bro. Prātīgi, tas seklis var būt viņš. Viņš ir? Seklis var būt prātīgi. Kas? Seklis var būt, saku. Apsvens. Es saku prātīgi. Nepārstisām laivu. Fuck. Es nedzirdēju. Es tev teicu, tu sēklis varbūt. Skaļāk, es nedzirdēju. Nē. Tagad piepaliec pie akmens vienotās. Kas ir noteikās apakšā? Pizdies, domāju. Vai pizdies? Jā, jābrauc savu. Ginča klausīties vajag. Bet tu dzirdēji, es teicu? Jā. Man jau motors pie ausīm dūdus. Jābrauc. Fū, tas bija labi. Es paskaties vienā brīdī. Piebrauc tur tuvāk savā. Labi, ka visiem viss ok, nekas nav izskatīts. Nē, labi, ka bļaģi, ja mēs tūlīt uz savu, vai tā kā pabrauc tuvāk. Ja nu varījumā mēs sākam grimt. Braukt apkārt? Rek, braukt salim. Šitā? Nu jā, bet uz vidu es negribu braukt tagad. Vajag paskatīties apakšā. Mēs esam augšā, es domāju. Visi, ka Ginča vienkārši izgāja ārā, pasīties, pilnīgs Ginča. Es jau vienkārši ķēru, es domāju, ka... Nu kā ir, Džek, labi putās, jā? Gang, gang, gang. Es domāju, ka jā. Nu kaut kā tā mums te iet, ja kāds... Kā saka, skatās, kam pieder šī laiva, sorry. Bet īstās, ka braukt varēs, ka vienkārši iepēc. Jā. Nu, labi, stiklēns vēl tāpēc tipā ir trosim. Tieši tā. Nospiežam laika. Bet šīs saliņas ir tā kā safe pointi kaut kādi labas, ķipa zini. Zini, kas sūdie? No turienes jau vairs nekur nevar atvaist peldēt. Visus tā varētu kurināt oguns, kur bēr akmeņiem bija mēs, labi. Mēs tieši vakarā Edgar runājām, forši būtu pa nakti palikt uz šitās saliņas. Reiķi, atbraukt, jo telefoni būtu slāpi, visi būtu... Neviens nezinu, kur mēs... Atbraukt viņa ap kaut kādiem modrs teikt, ķeram ilgāk līdz tumsai, tad atbrauc ar pieniem, ja mēs neesam. A mums nav ne gaismas, nekā tumšs. Redzam, ka iebrauc gaismas. Uuuu!
Vienkārši visi savas koki nodedzināti jau, bet... Nebūt jau kaut piededzināt nemaz. Nē, nu akmeni šķiltu mēģināt varbūt. Vai diez vai mums izdotu. Nu, mēģināt jau mēs varam. Ginča, man tais braukt negribas. Man liekas, pirmo reizi dzīvē 5 minūtes pogā, ka reklam pogas. Pat rekru Ginču pilnīgā nekurienē. Un šeit mēs iemaucām iekšā. Jā, tur ir bojai vieta. Boja nopūvusi nost un nebija karti iezīmēta. Attiecīgi, nu, paldies Dievam, laivai visu plus mīnus kārtība. Mums pašiem arī bija šī triciklītes, bet nu, kaut kā tā. Šis bija kaut kas labs. Pilnīgā nekorinā Džeks vienkārši stāv. Iedomāju šitā 60. Jā, ātrums nebija liels. Nē, nu bija pilnā dukā, tāpat 9 km. Nebija jau paspēc uzņemt vēl. Jā, nu kāds 6 gan bija. Tas ir. Nu kad. Lībetri. Jā. 1-0. No jāisi. Dzīvš tā. Tas gan smalas, ne? Dāj. Man mani. Filmē? Jā. Nu, vai augšā. Bet spēlēti. Man jau nav. Jā, jau big day. Wow. Smukīs ir, ne? Smukīs ir. Tie pocīnie. Tas ir augšā atrā. Tā smuka, ne? Šitā labi. Tā tu. Tik nāk. Kāda? Nu, davai. Mums nevar, man nav big bites, vecī. Redzi, kāda ir atšķirība? Te paņemam. Redzēt, to ir tajās. Izpuknī. Bija normāli malas, ne? Pasties, tā ir laba līdekas. Metrs ir? Es pretty sure, cik es redzēju. Gribas tajā, kas viņiet. Arī, tā ir ļoti laba līdze. Šo varēs klēģerim pat sūtīt, nu? Tu visu savu ārā, viņi saka. Moši tāds personiskais šis ir. Moši, ja? Nu, normāls zirgs, bet ir arī liela, ne? Tas sāks. Šī tā lielāka pa 1,7 m. Nu jā, dabu ārā. Galvenais, tas ir pretīgi. Zini, kas ir pretīgi? Vai man pilnīgi kameriņi jānorist ar te. Nopietni? Pēc šī reize. Man 5 minūtes vienkārši saglabājas. Aizies. Smuka. O, nē. Viņi vienkārši spēcīgi. Tāpēc liekas tik liela. Nu, tāpat ir metrs varētu būt. Ne? Grūti saprast. Netiek klāt, vec. Netieku. Yeah. Nu? Oj, kā sapinās. Nu, mēs tas ir vai nav? Grūti saprast. Kaut kas ap to varētu būt. Good job. 1-0-0. Tur ir kārtīgi. Viņi var tev kāds sabojāt. Labs. Nu, izmēr. Ginči, tev ir smērāmais? Jā, padod. Esam atmiķerējuši, Jānis smuku līdeku noķēra, tagad nomērīsim. Mēģināsim atlaist, kā saka vaļā. Mēs mēģināsim? Jā, viņa tā dzīve līga. Vējuši baigi pūšu, sorry par to. Tālāk viņam reku žāvus. Bet kārtīgi tur. Nu? Viņas ļoti spēcīgas. Līdz šajienai lai pieskars. Jā, tāk, skatāmies. Tā. Un izmērs ir 95-6. 96? 96, jā. Ai, nav metrs. Bet pazarīt, kas kuņas. Kuņas labs. Davai, Ginči, uztaisi tāpat bildīt. Bet nav metrs, mēs nebildējamies. Davai, mēs nebildējamies. Ir tā kā... O, skaisti vecī. Sunīti palaišu vaļā, jā? Janka, 96 centimetri. Nu? Viņš sapinās.
Palaid šajā pusē, lai redzi. Ok, nu, un aiziet. 95 centimetri. Tagad jau 95 centimetri. Vai 4, nu kaut kas tāds. Tam bija 96. 96, nu. Let's go, good job, bro. Malc. Jā, viss normāli, Ginč? Ielaidām motoru. Ielaidām motoru. Nu, kā jūties? Vēl joprojām stress. Pēc negadījuma. Nu, nebija jau nekāds negadījums. Vienkārši nebija iezīmēta karta. Tu man nedzirdēji, kad es tev trīs reizes teicu samazina ātrumu un viss labs, kas labi beidziet. Un kā iepriekš redzēji, nu, es montāžā būšu ielicis, ka tu vienkārši izkāpi ārā. Un nebija arī vējš, akmeni vispār neredzēji. Nu, kā Jānis teica, tā kā Titānikā, jā? Jā, tā kā Titānikā, kad Titānika filmu rādi, teica, ka pats bīstamākais laiks jūrā ir tas laiks, kad ir bezvējš, jo tad tu neredzi, kur kaut kas skalojās. Un šis bija tieši tas pats, mums sākās pēc tam vējš, mums reāli redzējām, kā skalojās. Jā, no 100 metriem. Jā, jau no 100 metriem, pēc tam. Nu, tieši tā. Bet vismaz pēc tam noķēra normāli un arī uz metrīgu līdā. Jā, 96. Un. Nu jā, kad notiek tādas lietas, tad tu saproti, ka nu, tās glābšanas vestis un riņķi tomēr ir nepieciešami, jo nu, jā, jā. Nu, tas nu, pirmkārt attālums ir salīdzinoši liels, un otrkārt mēs atradāmies Zviedrijā, nu, te ūdens temperatūra. Nav tik rāk, ir 16 grādi. Tā kā būs ok. Principā mēs būtu gatavi peldēt no saliņas uz saliņu. Principā varam atkāpt. Principā, jā. Vienā rokā ķert akumulātoru, kurš pār pa 20 kilogramiem. Tu kaut kā tā. Tā kā tā. Tas arī viss. Laivā nav caurums. Laivā nav caurums, bišķi skrāpīts un viss kārtībā un rekur zīmējumu karti. Tā kā ieteikums, draugi, nebraucat ātri pa vietām, kuras vienkārši neredzat, kur nav iezīmēta karta. Tur jau bija tas variants, kad reāli mēs bijām vietā, kur bija metrs. Jā. Un visi gājas dziļam un jau bija jau ticis 4 metriem un tev. Un te arī ļoti strauji mainās, te vienā vietā ir metrs un pēkšņi 9 metri, un ļoti strauji. Tā kā jā. Vai arī no 4 metriem principā uzreiz, nezinu, 10 centimetri, 20 centimetri bija. Nu tieši tā. Traki. Bet es Jankam foršu klēpi ieldoju, ne? tas kāds bija, jā. Nu žēl, ka tu nefilmēji. Episks, nu. Jā. Nu, kaut kā tā. Labi, viss. Turpinām makšķirē. Jā, mūsu džeki noķers kilogramīgi pālī šodien. Šodien? Šodien. Tad rītā es būšu šeit ar lisu galvu. Nē, mēs runājam pirms kāzā. Nē, rītā? Mēs runājam pirms kāzā. Nē, pirms kāzā tu būs tu riski. Man nošaus, bet es runāju par rītdienu. Līde pagam, jā. Un ko man tur filmē? Maz līdesi? Jā, un filmē. Mobile arī žilties. Janko, dari! Un aiziet! Nu, man aizķērās ļoti labs māneklīts, kas saucās Trikorol 55S. Man patīk, ka tu mani filmē, Ginču, kamēr tev otrā pusē līdzi. Ā, jā? Pareizi! Pareizi? Tur viena. Ķipa, tu nepamanīji. Zaļas vārts viena, maziņā. O, ir, galā! Met nost! Kuļa labai! Atkal spriedzēm laivs. Kā atnes labu? Iepiņģerējās? Jā. Nāc, ceļš. Šādā trīniecīt. Slēd vaļā. Mamā! Ak, Dievs! Čau! Jo! Ha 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 ha!
Neie pie Akmenī. Ginča, kur tu iet? Līdz skolai. Ginča, kas notika? Izkāpa uz saliņas. Jā. Un, jā. Un, wow! Lec apakaļ. Tad sanās zakas. Viņš pāršķēla savu celi. Dziļa brūta. Nav tik. Ir gan. Nav, beidz. Tur jāšuja. Bet no lec iekšā jau. Lai nē, nevis lec iekšā, bet lec uz akmeni. Tas nelikās tik tālu un paslidē kā ir. Ej, nu tas ir tik rācīgi. Jep. Tikai skumi kā asins, bet tā kopumā smieklā. Man ir daudz želbiks. Tā plīs? Nē. Tikai es vilkšu pār, tad... Asins būs viņa. Ar asinīm, jā. Tad neie pas akmeni. O, kur k***** ir? Jā. Āšķirts. Jā, šī ilīda. Bet mazi. Bet labi. Jā. Šitā apstāna tāpat vieta, kur mani iepies. Palīdzēs viņam? Nē. Nu, labi, met, met. Jā. Te nav tikšu kā. Nē, nu būs ļoti liela. Tu nebūs ļoti liela. Neuznāca augšā, tu jau, bet labi iet. Jā, tāpēc jau viņas ir paši tie. Tiešām nav liela. Bet smuki nāk, ne? Arī iet? Which is the best thing? Big fish or twitch fish? No? Ko tu solīt? Nu jā, cik ir liela? Tāda 85. Nē, pusties kaut skuģis. Kāda 85 te? Domā, tik mazi? Damn. Es esmu šī tev baigi strādāt, tā stvičošana. Iesmalt? Sačuka, man tev iesmalt? Jā, iesmalt. No, nav. Tāds līdaks te dzīvo. Nu, kur te vienā dienā šitāds savē? Čau. Tur. Viņa stiprs ir ļoti, ja viņa strako. Iesmēlē! Es saku, ka cīņi ir ļoti stiprs. Šitas bija labs, es vēl šeit. Šitas bija labāk, kad arī es nekā izvilks. Nu, metrs nebūtu, metrs šī būs. Nu, 98, jā, puses teikt. Ē, šitā lielākā. Good job, bro. Cik tu esi izvilcis šodien? Četras? Trīs, bet rēķini. No 68 un viena mazā kaut kāda. Jā. 80. Un viena zvelci un divas uz metāšanu. Malacis visi. Varbūt Jānis noķers metru, beidzot. Nē, man mērķis tāds bija 96, 98. Tagad metru, nu, tā kā metram pienācis laiks ir. Nu, reāls metru vēl nav izgājis, bet nu... Pasaka, kāpēc tev Big Bites nepatīk? Man? Jā. Nē, es nesaku, ka nepatīk. Tu teici, būtu Big Bites. Nē, nu vienkārši šajā. Šodien bija tā kā, ir tā kā Big Shots. Un kā, kāds vits teiciens? Nē, atceros. Big Shits. Nu, Big Shits. Nu jā, nu, proti. Bet kopumā mēs pašā sākumā mēģinājām tā, kad Jānis sāk twitchošanu un es tā kā uz Big Bites. Tāpēc arī, nu, baigi nemētājos. No rotiņiem un tā tālāk populāriem nespēlējos un paliku tikai uz dažādu izmēru Big Bites. Nu, teikšu tā, pilnīgs klusums. Mm.
Un galvenais, ka Jankam, viņam pat mazas līdaks neķirās, viņam tiešām smukas līdaks ķirās. Tur tā lieta viena bija. Tu vari izvilkt ārā parādīt, ko tu vispār mētā varbūt? Es šodien mētāju ar duo realis, ir tāds. Vai labais. Man viņam ir reāls kopiju. Jā, nē, man ir originālis. Viņam ir trīs burāči. Nē, tur tā lieta ir, ka palielam Latvijā, es ar šito mānekli esmu noķērs arī savu rekordu. Tikai, bišķiņ cilvēlā nokrāsojumā un starp citu no taviem džekiem. No kuriem? Man Elvijas pārdeva. Nē, šis jau labs. Un kā viņi sauc? Duo reāls. 120. Nu, reāli, ja godīgi saka, es pilnīgi viss cits mānekls izslēgu. Arī, jebkād. Nu, viņš kolosāli spēlē tiešām. Jo viņš spēlē smuki, viņam ir viss kā vajag. Viņš kad tu ietičo, viņš smuki nostājās. 45 grādos reāli. Šitas nestājās šitā, viņš nostājās vairāk tā kā no šitā. Kādās tas ir, nezinu. Es skatās šajā viņam nulī. Krāsa tagad 20, nu labi, krāsa tas ir no eBay sūtīta. Jā, jā, jā. Latvijā tādas nebija, bet doma ir tāda, ka nu jā, šitas ir baigais monstrs. Nice, super. Un doma ir tāda, ka, vēl metrs nav iesists, bet... Bet var, ļoti potenciāli. Nu, saku. Un viņš nav maziņš. Viņš ir kaut kādi, cik viņam? 12. 12 izmaz, jā, viņš tas arī, galīgi nav maziņš. Ek, var redzēt. Viss. 120-nieks. Suspenders. Viss. Jo. Salt water edition. Mēģināšu noķert jūrnieks, kādu kurā zīvi. Bet turpināšu ar Big Bite, un tad pie strautiņa aizbrauksim, tad forelu mēģināšu. Jā, un es ļoti ceru, ka Janka ieliks reāli manu bildi ar zivi, lai redzu. Ā, to 98, es domāju, jā. Vismaz ar 98-nieci. Tagad stūrītī būs. Davai. Čau. Tu reizi, ka tu galā, Ir, ja? Ir? Ir, Jank? Nē, taču viņam... Ir kaut kas. Pāri, bet manajam pāri. Bet ir, ja viņš vēl tā ir līdā? Nezinu. Pēc, tu kā dzīvnieku. Bet ir arī bēbīši kaut kādi. Kas? Bēbīši arī kaut kādi. Pirmais bēbis, ne? Tu tik nekā šmūkri, tev gumi. Nebūs mani atkabināti. Nepagāja, ne. Bet tu pasties, cik viņai vispār nav zīmējuma, redzi? Viņa vienkārši zaļē. Nu tā tad nepagāja ne kaut kādas 6 stundas, kā es beidzot uz Big Bite dabūju pirmo līdaku. Rezultāts ir 2-1-1. Atā čau, draudzi. 2-1,1. Man ir bišķiņa vairāk. Uz velci tu dabūji. Jā, bet tas tāpēc saka, tas ir vairāk nekā viens. Nu velci. Gang. Labā? Paņem tīgliņu. Protams. Jā! Jolīgi straumies, ej! Rāķi šur! Neredzam vēl. Gan reka forelma. Mums pālī. Daj, Ginč. Tagad rītas brīdis, man tevi iet. Lo, redzi. Dāvē, kā tik neatstāvēt. Forela? Es teicu, ka vaļīgu benzītu. Bet patin arī. Ginčā? Jā. Kā ir? Paldies. Es ceru, ka es atjaukšu uz tīriņā. Tāda labi. Jā, aizgāja ārpus traukas, labi. Bet tur aknes prātīgi. Jā, man aizgāja. Daudz pamēģināšu. Paraustīšu ātri. Varās vēl. Palīdz visu visu. Iedod sātri. Jā, visu. Labi. Es teiktu, jā. Jā, nu, tu te padās jau var. Padās vienkārši tuvāk, man cits leņķis būs. Uzmanīgs, lājuši kā. Bet kas pa kārtu ir tāds? Labs? Baigi tāds
speciāli horoli. Ginčam kaut kas labs, ļoti labs. To ņemst un dostam. Es nevaru, man ir aizķēries. Nu nē! Jau, bet kāja apkārt. Tad, man ir variants. Es šitā te ātri apmetīšu otrās. Ko traus no? Norālu. Nē, nav, es norālu. Oh, es domāju, ka aizgāju. Tikai tevi dēļ. Es norālu, norālu, speciāli. Jau, vienu jau, jā tā? Jā. Norālu? Ači. Nu jau tā ir līdeka. Alo, Miki, jādod, ir Jovans Rots. Ko tu domā, man, bļēd, nav jūtu? Uj, bļēd! Pis, nehuj! Es tevi izdrāzīšu tev anusiņā, bļēd. Mēs esam atbraukuši mājās. Te arī modris ir. Kā jums gāja šodien? Tikpat slikti kā man? Es gandrīz izpildīju braucienu plānu. Vāver atkal izskrēja uz ceļu, bet nu... Nobrauci? Nē, izvairījos. Ok. Viņš saka, braut, kam es griezu turnu šlāveres, kas negrib nobraukt pa okay. māveri. Bet kā zinīm? Pagājuši, kad Somijā nobraucu ir māveri. Ok. Tā kā gandrīz šūt akal. Bet tā zivīm, jā, nu ne. Jūs bijāt aizgājuši turpat, kur mēs bijām mājas dienas iepriekš? Pālijas mēģināja noķert, jā. Nu, principā, tas, ko mēs ieguvām, tā bija tikai tur. Pieredze un zināšanas, nu, apstiprinājās, ka vienkārši... Bet ēģam bija copi un notrūk, jā? Viņam bija copi, jā, tas man tāpat zirtiņa arī paņēma. Un tāpat kā man toreiz, kad Jānis izvilga blakā. Ok. Un ko jūs pēc tam darījāt? Nu, neko, mēs tur pagulējām sūniņās, pasvaļājāmies un satikām vietējie, kas tur bija uzkāpis kalnā pašā un arī teica, nu, kad esot pāvīs ņemot, viņš notiekot, vienkārši jāķirīja agri no rīta un vakarā. Ka mierīgs ūdens, tur redz, ka vārās ūdens. Un... Ā, kad kā spogulis, jā? Jā, pilnīgi spogulis, viņš teica. Nu jā. Nu, ir kā jau tāds bija arī plāns mēs pašā sākumā. Nu, ka mēs iesim kalnos, mēs paliksim pa nakti, un mēs arī ķersim tajās laikos. Bet ko mēs izdarījām? Mēs vienkārši pusdienas laikā aizbraucām cerībā. Nu jā, mēs divas dienas sākām makšķurēt trijos. Jā. Bet arī nav slikti, ja godīgi vakar copi jau sanāca, vienkārši mums netrāpīja. Nu Jāni šodien... Tā, ka mēs arī pālīs izvilkām, mēs izvilkām viņas dienvidu. Nu, dienvidu, jā, bet šodien mēs no, pēc tā dienvidu. Mēs tādu super agro copi nemaz nesākām nevienu dienu, tur sešos, nezinu. Agro nē, mēs tikai vēlu. Tikai vēlu. Bet man kā... Bet Jānim, jā, šodien ļoti progresīva diena bija. Atvičošana izlika big kā, bike. Vienkārši tas ir easy, bija tas jau bija paredzēts. Jau, kā mēs sākām dienu, toreiz. Epizodes sākumā redzēt, cik es biju pārliecināts, un pārliecinātība piepildījās, vienkārši notes lūpa tās buikas. Tu noķēri tikai trīs zivis. Jā, bet kāda izmēra? tā kā... Bet kāda izmēra? Kā nu, pagas zivis bet noķēri? Bet visas zivis ir vienādas, bļiet, nu... Tomēr te ir tikai viens cilvēks, kas metru pie galda arī iecirts. Šeit. Jā, bet džambā prīkā neko šodien nenoķēri. Nē, noķēri viena zivis bija. Kas bija bišķiņ lielāk pa švardzonkeru māmekli. Nu, kaut kā 40 centimetri. Bet, nu jā, nu bija man personīgi slikta diena. Salīdzinoši. Jūtos, nu bišķiņ sajūtos tā kā Latvijā. Nu, man arī sliktākā diena bija. Jā, visu jā. Visu dienas vienu copīt dabūt. Tieši bet tā. Bet to es arī copēju kāds 3 stundas, varbūt jau puspavis dienas. Ā, nu mēs kaut kas līdzīgs. Mēs vairāk, nē, mēs vairāk copējām pirms triecie, Ginča triecie. Nu jā, principā, kā tu jūties, Ginča? Jā, labprāt, man daudz satriekts. Satriekts? Satriekts. Par ko? Tāpēc, ka tu ie Akmenī? Nu es ceru, tu turpāk mani klausīsies. Nu. Ginči, ja es saku, ka dziļums strauji samazinās Ginču lēnāk, tas nozīmē lēnāk nevis. Nu, ja to ruškā vēl tā lēs, nu, un es jau metru augstumā. Un es jākam klēpī atmodos, nu normāli. Bet ja to klusiņā nomurmina, nu tad jau viss. Jānis dzirdēja aiz muguras, viņš dzirdēja aiz muguras.
Jā, bet viņam motors nekauts. Jā, tu viņš tik skaļš bija, nu, ka pizdies. Jo tajā brīdī jau bija, nu, tas variants, kad es jau tiku no, nezinu, no 0,9, es tiku līdz, nezinu, 3,5. Es vienkārši domāju, okei, man jāceras priekšā, viss atvērts, bet bam! Bet godīgi sakot, jā, tas dziļums strauji mainās no 1 metru uz 5 metriem, nu, tā, ka tu metru intervālā tur. Nē, nu, bija trāk. Nu, tas trieciens bija reāli traks, jā. Trieciens bija traks? Jā. Nezinu, kaut kādas pāris desmitos metri uzkāpa līdz 4 metriem, es domāju, ka vienkārši viss aizars atvērts, es maucu. Es ļoti ceru, ka tur kadrs būs kaut kāds, jo es tev sejas izteiksmi bija laba, plus vēl tu iežāvies ūdenī divas reizes šodien, nevis vienu. Nu, tā kā principā epizode, man liekas, izdevusies, nu, Jānis arī smugu zivi saskaldīja, nu, principā šī bija Jāņa diena. Ko es varu pateikt? Izrādās Džambo māk lidot, jā. Džambo, ierāc ar Dambo! Viss, ko mēs rīdenam? 10 sekundes ātri. Saka... Mēs vācamies ārā no namiņa. Viss. Tas ir kā minimums, kur mēs dodamies vēl laiku. Kur mēs paliekam rīt, gaidot rītdienas arī. Jā. Čau. Griez, zirzē bīs. Griez. Nevajag baigo spēku, tur vajag tā tieši tā. O, nu, ot, ideja, un griez. Tā vietā ir pareizi kustīt. Tikai atkal uzmos uz augstu. Bum! Vienīgās jūs, tas bija, ka tu uzmos. Un aiziet! Un aiziet nākošais, davai, un aiziet! Šito obligāti liks iekšā, ja kas mēs paši iepustosim. Viņš bija, tās pēdējās kustības bija perfekts. Viss!